Turpinām raidījumu attīstības kods. 18. septembrī Ozolnieku novadā atklāja attīstītu rūpniecisko pētījumu centru. Liela izmēra liek līmēts koka konstrukcijas. Uzņēmums IKTK ir radījis šo centru, lai Latvijā sekmētu zināšanu pārnes un palielinātu koksnes produktu izmantošanu tautsaimniecībā. Gadsimtu gaitā mūsu tautai koks bijis gan jumts virs galvas, gan vairogs cīņā ar svežiem iebrucējiem, gan siltuma avots visai saimei. Mūsdienu tehnoloģija ļauj šo Latvijas zeltu izmantot daudz plašāk un efektīvāk. Projekts tika realizēts, lai Latvija sasniegtu citas ar meža resursiem bagātās valstis inovācijās, koksnes lielizmēra konstrukciju izmantošanā, veicinātu komercdarbību kokrūpniecības pētniecības pakalpojumu sektorā un sekmētu zināšanu pārnesi tautsaimniecībā. Projekta realizācija tika uzsākta 2012. Gadā. Šāda veida projektu ne viens pats ceļinieks, ne viens pats kocinieks vēl nebija veicis Latvijā. Ja? Ir daudz un dažādas nianses, kur ir vajadzīgas zināšanas, sapratne par valsts iepirkumiem, par kokapstrādes tehnoloģijām. Tas saliekās kopā un tad var teikt, ka nevis tu sēdi uz diviem krēsliem, bet nu, tu sēdi konkrēti uz viena krēsla, kur apakšā ir asfalts un augšā ir koks. Šis uzņēmums ir ļoti ilgi gaidīts Latvijā. Viņš ir jauns etaps mūsu kokapstrādes pielietošanā. Varbūt būvniecība būt jaunākā līmenī, tas ir, man liekas, iegūms mūsu visiem kā pasūtītājiem, tas ir iegūms arhitektiem un inženieriem kā savu iespēju jauns apliecinājums. Nu, un, protams, tā tiešām ir nozars attīstīt. Mēs esam ļoti gandarīti, ka tāda ražotne tiek tieši dibināta šeit pie mums Ozolniekos. Un, protams, tas ir darba vietas, tā ir arī slava, jo tas ir jaunas tehnoloģijas. Pasaulē ir valsts, kur ir speciāls programmas koka tiltu būvniecībai uz valsts ceļiem. Es kā piemēru varu pateikt kaut vai tā pati Norvēģija. Un kā priekšrocība tiek minēta divi faktori. Pirmais ir tīri estētiski, kāda izstāst šie tilti. Un otrais ir, protams, tas, ka tiek izmantots vietējais materiāls un tādējādi uzlabojas import-eksporta bilance valstī. Pateicoties izveidotajai infrastruktūrai, rūpnieciskos pētījumus varēs veikt līdz pat prototipu izgatavošanai, kas ļaus ne tikai iegūt laboratoriski iegūtu zinātniskus atzinumus par šo konstrukciju īpašībām, bet arī izgatavot eksperimentālas konstrukcijas to reālajos izmēros. Tas labais piemērs šeit ir tas, ka šeit gan arī viss ir uz vietas. Resursi ir uz vietas, pētnieciskā doma ir uz vietas, kompetences centri ir uz vietas un tagad arī ražotājs ir uz vietas. Es saprotu, ka tagad šiem ražotājiem mums tikai jāvēl ir tas ārējais tirgus, tās robežas, kuras nebūs viņam un nestāsies priekšā viņa produkcijas noietam. Lielizmēra koksnes konstrukciju pētniecības jomā nepieciešamo kapacitāti raksturo SIA IKTK dibinātāju, SIA Meža un koksnes produktu pētniecības un attīstības institūts un Rīgas Tehniskās universitātes starptautiskās sadarbības rezultātā iegūtās zināšanas un prasmes kokapstrādē un būvzinātnē, kā arī augsta starptautiski atzīta zinātniskā personāla kapacitāte. Koks pirmkārt ir mūsu resurs. Otrkārt, koks ir atjaunojams resurs, un šobrīd jau mēs ļoti domājam par to, kā mēs to savus produktus varētu padarīt pēc iespējas vidē draudzīgākus. Vai ne? Un kokam ir virkni priekšrocību, kas viņu padara labāku par betonu vai par dzelzs konstrukcijām, ja, šajā aspektā. Mums ļoti patīk dzīvot koku mājās, atrasties telpās, kur izmantots koks, protams, koka mēbeles, ja, kokam ir cita estētiskā vērtība, ja, un arī pat noveco viņš savādākā veidā nekā, teiksim, dzelzbetona konstrukcijas. Līdz ar to emocionāli es teiktu, kad ir ļoti liels iegūms, ja mēs varam vairāk un vairāk izmantot dažādas koka elementus, koka konstrukcijas tādās būvēs, kur iepriekš mums likās viņas pat nebūtu lietojamas. Šeit mēs pārbaudām visu to, kas ir svarīgi šīm konstrukcijām. Un tā kā tās liela izmēra konstrukcijas ir svarīgās būvēs, īpaši tiltos, tad ir svarīgi arī, lai būtu tāds kompetents apliecinājums, ka viss tas, kas tur salīmēts, viņš turēsies un ilgus gadus turēsies, ka ja tur ir kaut kāds virsmapdars veikts, ka tās būs noturīgas arī tādos skarbos apstākļos. Un tas, ko mēs te pārbaudam, gan līmes noturība tādā ilgtermiņā skarbos apstākļos, gan pārbaudām konstrukcijas stiprību un tehnoloģiskos parametrus mēs palīdzam kontrolēt, jo lai tās konstrukcijas jau lielas un katru dienu līmē, un tad ir jākontrolē visu laiku, tad ir kaut kādas pārbaudes, kas jāveic.
nu, arī ikdienā. Pētījuma centra aprīkojums ļauj Latvijā izgatavot līdz šim nebijušu dimensiju liekti līmētas konstrukcijas, kuru maksimālais garums sasniedz 32 metrus un platums 2,3 metrus, kā arī veikt apjomīgu pētniecības darbu. Gandarījums vairāk par to, ka nu beidzot ir un beidzot var, un tur arī aizmugarē var redzēt, kad ir pirmās, beidzot Latvijā, nopietni saliektas, liela izmēra saliektas, teiksim, koka konstrukcijas. Tas mūsu lielākais izaicinājums būtu pārliecināt Latvijas projektētājus, arhitektus, izmantot arī sabiedriskās būvēs liela apjoma koka konstrukcijas, kas līdz šim nu, dažādi iemeslu dēļ netika izmantots, jo vienkārši nebija ražotāji, kas piedāvā. Attiecīgi nav projektētāji, kas tādas būves projektē, un tad mūsu uzdevums ir iekustināt šo tirgu. Uz projektu ietvaros izveidotās infrastruktūras bāzes tiks izveidota platforma zinātnes, arhitektu, konstruktoru un ražotāju sadarbībai un tās pārvēršanai reālās inovācijās koka būvniecībā. Tāpat tiks veikti rūpnieciskie pētījumi koksnes izmantošanai dažādu infrastruktūras objektu konstruēšanā un eksploatācijas drošības un ilgizturības jomās. Tas nozēc solis, ko spēja 10 gadu apakaļ, lai viss tas, kas notiek jaunas nozarē, notika tai vietā, kur mācās jaunā paaudze. Tas ir neatraujami saistīts šī izglītība fakultāte ar to, kas notiek uzņēmumos. Tāpēc, nu, viennozīmīgi arī šis projekts ir interesants, un viņā iesaistās gan bakalauri, gan maģistranti, gan doktora darbs uz šīs tēmas varēs izstrādāt. Manuprāt, vismaz kokrūpniecības vai koksnes zinātnē šis ir tāds pirmais gadījums, kad mums zinātne ir iegājusi tik dziļi iekšā ražošanā. Visās lietās, gan biznesā, gan zinātnē, gan dzīvē, viss ir ļoti vienkārši un arī dabā viss ir ļoti vienkārši. Ja to koku, kas aug, pareizi kops, pareizi lutinās, rūpēsies par viņu, tad viņš augs, zaļos un pletīsies plašumā. Un tāpēc es domāju, ka šie uzņēmēji arī savu uzņēmumu kops, rūpēsies par viņu, attīstīs un viņš augs arvien lielāks un lielāks. Paldies visiem tiem, kas bija klāt, visvairāk tiem cilvēkiem, kas arī, lai pareizi papīru sagatavotu pret Eiropas fondiem, lai pareizi sagatavotu, lai arī Bar banku vienotos, mums pagāja ilgs laiks. Paldies arī iekārtu ražotājiem, es esmu pārliecināts, ka uz kvalitāte un varēsim kādreiz klientiem piedāvāt fantastiskos kvalitātes materiālus. Es teikšu tā, ja pēc 3-4 gadiem mums stāvēs rinda, mēs nespēsim izpildīt. Tā kā pasūtījums, tā kā ir, es esmu dzirdējis, ir Lietuvā un Igaunijā, nu, tad tur būs tas galvenais gandarījums.